Tātad tas mums tagad ir vienāca ko? Determinants A, Y, B, Y, A, Z, B, Z, reiz vektoriņš I. Tad tas gala rezultāts, ko mēs esam ieguvuši. Ja tu līdz būs īstenībā vēl trakāks, šis nav trakākais. Mīnus. Tas determinants A, X, B, X, A, Z, B, Z. Kaut ko varat pamanīt, vai ne? Ka tam pirmam determinantam mums iztrūkst X, vai ne? Otram determinantam Y, jeb otrais, un trešam attiecīgi Z. Reiz J plus A, X, B, AX, BX, AY, BY, reiz K. Bet trakākais, ka visu šo var uzrakstīt kā trešās kārtas determinantu. Atjautības uzdevums. Kas ir jāliek? Augšā jāliek ko? I, J un K. Precīzi. Tātad tas, ko mēs īstenībā te darīsim, mēs būsim izvirzījuši pēc pirmās rindiņas. Atceramies, kas mums bija. Pirmā rindiņa izvirzīta bija šis reiz determinants, kas paliek pāri izsītojot pirmo rindu, pirmo kolonu. Tātad šajā stūrītī apakšējā jābūt kam? Šitam. Tieši tā. A, Y, A, Z, B, Y, B, Z. Nu, skaidrs, kas būs te? Ar X-iem. A, X, B, X. Pārbaudīsim, vai sanāk. Un tāpēc arī tā mīnus zīme rodas, ja, jo šitas bija jāņem ar mīnus 1 trešajā, kas būs mīnus un paliek pāri A, X, A, Z, B, X, B, Z. Un līdzīgi ar trešu. Šī, man liekas, ir viena no smukākām lietām, kas ir vismaz pirmajā semestrītā. No, točna. Nu, kas tiešām ir tā, wow. Baigi labi izstāt. Tad, ko mēs esam ieguši, lai dabūtu divu vektoru vektoriālā reizinājuma koordināšu formu, mums atliek vienkārši ielikt pirmajā rindiņā IJK determinantā, otrajā, trešajā viņu koordinātas. Un tad izvirzīt pēc pirmās rindas un dabūnam jauno vektoru. Ja? Tā ir tā ideja. Labi. Piemērs. Dotas paralelograma ABCD virsotnes. Dotas paralelograma ABCD virsotnes. Trīs no četrām mums visas nebūs vajadzīgas. A 4 1 2 B 3 mīnus 5 0 un C mīnus 1 0 mīnus 5. Uzdevums pavisam vienkārši. Jāprēķina ir paralelogramu laukums. Tad ideja būs kāda. Mēs no trim virsotnēm varam dabūt divus vektoriņus, vai ne, no viena punkta. Bet svarīgi ir taisīt no viena punkta, lai mums veidojas tas paralelograms. Tad mēs varēsim atrast ko? Mēs varēsim atrast vektoriālā reizinājuma tā vektora koordinātas. Piekrītam? Caur tikko, ko mēs dabūjām, vai ne? Savukārt, ja mēs dabūsim šo, ja mēs dabūsim tās koordinātas, tad kā mēs dabūsim viņa garumu, jo atceramies, ka laukums bija ienācis ar garumu tam vektoram. Garumu atkal dabūsim kā kvadrāta sekme no visu koordināšu kvadrātu summas. Ja?
Plāns ir gatavs. Es vairāk mazāk pateicu. Ņemam no A punkta, lai visiem ir vienādi. Taisam A, B un A, C. Ja? Princips tur ņemt no cita punkta arī nekas nemainītos. Bet jā, ņemam A, B un A, C. Tad pirmā lieta mums jāatrod šo vektoru koordināciju, jo mums ir dotas tikai punktu koordināciju. Bet to jau mēs šodien darījām. Ja? Tātad gala punkts mīnus sākuma punkts. Ja? Lai dabūtu vektoru koordinātus no diviem punktiem, no gala punkta atņemam sākumu. O, ir tik daudz jau? O, es jau nezināju. Labi, tad ar šito mēs sāksim praktiskos darbus tieši ar vienu grupu šodien, ar otru rītdienu. Mazliet iesilpie šitā, ja? Bet nu to es gribēju pabeigt šodien noteikti. Vajadzēja teikt, ka ir jau pāris.